Ja plānojat uzsākt darbu Lielbritānijā, jums pēc iespējas ātrāk ir jāiesniedz pieteikums Nacionālās apdrošināšanas numuru saņemšanai, bet jūs drīkstat uzsākt darbu pirms tā saņemšanas. Jūs varat iesniegt pieteikumu Nacionālās apdrošināšanas numuru saņemšanai pa tālruni. Tālrunis 08 00 141 2075. Darba laiks no pirmdienas līdz piektdienai, no 8.00 līdz 18.00. Finlandē, Rosminī centrā jūs varat saņemt atbalstu dokumentācijas sakārtošanai un pārunāt neskaidros jautājumus. Jums būs jāapmeklē nodarbinātības centrs Jobcentra Plus. Intervijai saistībā ar Nacionālās apdrošināšanas numuru saņemšanu var notikt citā pilsētā. Intervijas laikā jums uzdos jautājumu par jūsu dzīves apstākļiem un jautās, kāpēc vēlaties saņemt Nacionālās apdrošināšanas numuru. Uzaicinājumā uz interviju būs norādīti dokumenti, kas jums ir jāņem līdzi, lai apliecinātu savu personu, piemēram, pase vai identifikācijas karte, dzimšanas vai adopcijas sertifikāts, laulības apliecība vai civillaulības apliecinājums, autovadītāja apliecība. Intervijas laikā jūs informēs par to, cik ilgā laikā jūs saņemsiet Nacionālās apdrošināšanas numuru. Ja mainīsiet adresi pirms tās saņemšanas, lūdzu, informējiet darba un pensiju nodaļu DWP zvanot uz numuru pieteikumu iesniegšanai Nacionālās apdrošināšanas numuru saņemšanai. Vairāk informācijas par Nino atradīsiet šajā vietnē. Skatīt mājaslapu. Jūs varat meklēt darbu mūsu lielākajā vakanču meklēšanas vietā JobSearch. Skatīt mājaslapu. Tāpat jūs varat reģistrēties nodarbinātības aģentūrā. Aģentūras nav tiesīgas piemērot maksu par reģistrāciju. Nodarbinātības aģentūras strādā darba devēju interesēs, un to pienākums ir atrast labākos kandidātus darba devēja izsludinātajai vakancei. Noteiktu darbu iegūšanai jums lūgs uzrādīt atbilstošus dokumentus. Piemēram, uzturēšanās vai darba atļauju vai pase. Nacionālās apdrošināšanas numurs, Lielbritānijas bankas konts atsauksmes, kvalifikāciju apliecinoši dokumenti. Neviens darba devējs nav tiesīgs paturēt jūsu pasi vai citus dokumentus. Pasi var uzrādīt, bet darba devējs nav tiesīgs to paturēt. Ja jūsu kvalifikāciju apliecinoši dokumenti ir izdoti citā valstī, jums tie par atsevišķu samaksu ir jāpielīdzina Lielbritānijā spēkā esošajām kvalifikācijām, pa ko var uzzināt vairāk mājaslapā. Alternatīva darba saņemšanai ir uzņēmējdarbības uzsākšana. Ir trīs iespējamie uzņēmējdarbības veidi – individuālais komersants, biedrība vai sabiedrība ar ierobežotu atbildību. Katram uzņēmējdarbības veidam ir atšķirīgas nodokļu likmes, personīgā atbildība un peļņas sadales veids. Individuālais komersants ir uzņēmums, kas pieder vienam un ko vada viens cilvēks. Visa peļņa pēc nodokļiem un parādi pieder personīgi jums. Ir vienkārši uzsākt un pārtraukt individuālā komersanta darbību. Biedrības un sabiedrības ar ierobežotu atbildību ir sarežģītākas. Informāciju par uzņēmumu veidiem un reģistrācijas veidlapas atradīsiet šeit. Skatīt mājaslapu. Ja esat pašnodarbināta persona, jums ir jāiesniedz individuālā nodokļa atskaite. To var izdarīt tiešsaitē, skatīt mājaslapu vai aizpildot papīra versiju. Tāpat jūs uzņematies atbildību par Nacionālās apdrošināšanas maksājumiem. Pastāv divi Nacionālās apdrošināšanas maksājuma veidi, un tie ir atkarīgi no summas, ko pelnat gadā. Lielākā daļa cilvēku veids Nacionālās apdrošināšanas maksājumus aizpildot personisko atskaiti. Ja jūs vai kāds, ko pazīstat, uzskatāt, ka jūs eksploatē, darba devējs vai kāds cits,
Piemēram, nepamatoti samazina jūsu algu, maksā par maz, patur pie sevis jūsu dokumentus, jūs varat par to ziņot policijai pa tālruni 101 vai 999 ārkārtas gadījumos vai sazināties ar Rosmanī centru 69A Queens Road, Visbeach, PE132PH, tālrunis 01-945-47-4422, lai saņemtu atbalstu. Rosmanī nodrošina atbalstu modernās verdzības upuriem un palīdz sazināties ar atbilstošām aģentūrām, kas palīdzēs atrisināt radušos situāciju.